Esiet sveicināti jaungada dienā. Gada pirmo uzrunu vēlos sākt ar vislabākiem vēlējumiem jums un jūsu ģimenēm. Katrs pats ir savas laimes kalējs, savu ikdienu un dzīves gadus veido pats. Tomēr Latvijas vēsturi rakstām mēs visi kopā. Laikā, kad pasaules ekonomika pārdzīvo smagus satricinājumus, mums ir jāapzinās, ka bez pārbaudījumiem nākamgad neiztiksim. Tādēļ būtu nepamatot jaungada uzrunā solīt pārliecinošu Latvijas ekonomikas izaugsmi un strauju attīstību pat situācijā, kad esam godam noslēguši starptautiskā aizdevuma programmu. Pasaule mainās. Šie gadi pasaules vēsturē paliks kā nopietni pārmaiņu un pavērsienu gadi. Daudzās jomās ir sasniegta kritiskā robeža, kas vairs neļauj visam ritēt pa vecam. Valda uzticības krīze šī jēdziena visplašākajā nozīmē. Zūd uzticību valsts savstarpējās attiecībās. Nav uzticības finanšu stabilitātē. Nav uzticības valdību un starptautisko organizāciju spējai šo krīzi pienācīgi atrisināt. Godātā Latvijas tauta. Ekonomikas satricinājumi, ko pavada dzīves līmeņa kritums un neziņa par turpmāko, rada labvēlīgu augsni iekšējiem konfliktiem, un šādā gaisotnē ir daudz vienkāršāk sēt neusticēšanos radīt konfrontāciju. 20 neatkarības gadi ir apliecinājuši, ka Latvija var kļūt par valsti ar vienotu nāciju, taču integrācijai un vienotas nācijas tapšanai ar valodas zināšanu vien nepietiek. Kopīgas vērtības, savstarpēja cieņa, cilvēciska sapratne, tolerance ir tie pamati, uz kuriem mums jāceļ Latvijas nākotne. Ja mēs nespēsim vienoties, mūsu vietā nāks citi.